Rēzeknes pilsētas pašvaldība ir nonākusi finanšu grūtībās. Atbildīgais ministrs pieļauj, ka pašvaldībai var draudēt finanšu uzraudzības procesu. Vakar intervijā mūsu raidījumam vidus aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Māris Sprindžuks vēlreiz apstiprināja savas bažas par iespējams nesaimniecisku rīcību pašvaldībā, vienlaiks norādot, ka pašvaldības vadības atlaišana būtu ārkārtīgi galējs risinājums. Jā, un šorīt esam sazinājušies ar Rēzeknes domas opozīcijas deputātu Jāzepu Korsaku. Labrīt! Labrīt! Labdien! Ņemot vērā ministra paustās bažas pēdējās dienās, kāds ir Rēzeknes opozīcijas skats uz izveidojušo situāciju? Starp citu, vakar mūsu kolēģiem panorāmā Rēzeknes pašvaldības priekšsēdētājs Aleksandrs Bartaševičs atzina Rēzeknes finansiālās grūtības, taču domas vainu viņš noliedz. Viņš arī norādīja, ka ziņojumi par budžeta stāvokli ir nodevis domas deputātiem pat mēnesi atpakaļ. Un tādējādi ir kā esot iespēja iepazīties deputātiem un visiem, ka ir problēmas un kuras vajag risināt. Sakiet, vai šie dati tiešām visiem deputātiem ir bijuši pie un vai arī opozīcija, jūs kā opozīcijas deputāti kaut kādā veidā esat signalizējuši un norādījuši, kā varētu risināt šo situāciju? Jā, pilsētas situācija ir vairāk kā saspringta, varbūt pat bēdīga, jo uz pašreizēju momentu līdz gada beigām pilsētā ir nepieciešams kā minimums 3 miljoni, nu gan visai 4 miljoni līdzekļu, un tie kurie ir aktuāli nepieciešami, bet ja mēs paskatāmies uz šo situāciju ar stāvokļiem pilsētā, tas pats tilts, ja pāras par dzelzceļu, kur prasītu vēl 4 miljoni, un vēl daudzām lietām, tas ir vairāk kā bēdīgs. Un tāpēc mēs, kā opozīcijas deputāti, esam gan sastādot budžetu izteikuši savas šīs te nepamatotās sadaļu izslēgšanu no budžeta. Kaut vai mēs uzskatām, ka par velti tiek izšķiesti 16 tūkstoši krievu valodas fakultatīvām apmācībām. Mēs uzskatām, ka būtu jāpārskata Rēzeknes attiksmes tie bezmaksas braucieni, kas paredzēti visiem rēzekniešiem ar Rēzeknes karti. Tas būtu nepieciešams varbūt skolēniem un maznodrošinātā noteiktām sociālām grupām. Mēs uzreiz redzējām, ka varētu atteikties no tādām kā nepieciešamiem, bet dīķa rakšanu Tornielā 6, kur vajadzīgi 54 tūkstoši. Un laikam Rēzekne ir vienīgā pilsēta valstī, kurā ir savs rādio. Bez tam arī Rēzeknes pilsēta izmanto TikToka veidotāju pakalpojumus, kurā tā pilsētā tas ir pieredzēts, ka varam mēs šādi līdzekļus izšķiest. Bez tam mūsu lepnais un rekreācijas centra būvniecība, kura pabeigšanā ir vajadzīgi 3 miljoni. Tas izskatās apmēram tā, ka tajā mūsu kaimiņa valstī Krilova fabulā stāsts par sienādzi un skudru. Jā, un Bartaševičs kungs piedāvā, ka mēs varētu samazināt pašvaldības darbinieku skaitu un tādēļ iekonomēt gandrīz 1 miljonu līdz gada beigām. Jā, mēs tagad forši atzīmēsim pilsētas svētkus, kas būs sev tajā 5.–6. augustā. Tiksimies pie svētku pieņemšanas ar šampanieci glāzi rokās, bet beigu beigās mēs būsim pie sasistas siles. Tāpēc mēs, pašvaldības deputāti, esam izsūtījuši iesniegumu vēstuli gan varam ministram Prindžuka kungam, gan finanšu ministri Ašraidara kungam ar lūgumu veikt detalizēt un ļoti sīku pašvaldības darbības un kapitāla sabiedrību izvērtējumu un šo laiku, kad notiek budžeta audits, budžeta vadības procesa sakārtošana, atsādināt no amata domas priekšsēdētāja Aleksandru Bartaševiču. Jā, cik tad darbiniekus Bartaševičs kungs grib atlaist, lai veseli miljonu ietaupītu, un vai kaut kādas atlaišanas jau ir sākušās? Pagaidām atlaišanas nav sākušās, bet tā būs vesela traģēdija pilsētāji. Tie ir cilvēki,
dzīvi cilvēki, kuriem ir ģimenes, bērni. Tā ir gatavošanās ģimenēm 1. septembrim. Tās ir apkures sezonas sākums. Tas radīs vēl papildus sociālo spriedzi iedzīvotāju vidū. Un te jau parādās arī tāds iekšējais, gan arī ārējais valsts apdraudējuma kaut kādi elementi. Un es domāju, ka pie šī jautājuma arī jāpapēta attiecīgajiem drošības dienestiem. Vai tas nav tāds nepatīkums situācija? Sakiet, lūdzu, vai jums ir informācija, kādos pašvaldības uzņēmumos, kādās pašvaldības struktūrās iespējams ir plānotas atlaišanas? Šis uzdevums ar tāds tika dots pašvaldības uzņēmumu vadībai. Mēs to nejauši uzzinājam un dabūjam šo rīkojuma projektu vai arī izdoto, jā, kur visiem iestādes vadītājiem dots uzdevums rast izeju no šīs situācijas, tātad arī samazinot šo darbinieku skaitu. Un to jau vakar arī domes priekšsēdētājs domes sēde atzina, jā, ka tādēļ mēs ietaupīsim miljonu. Vai varat minēt šos uzņēmumus? Nu, tie ir sociālais dienas, jā, nu, visi Rēzeknes satiksme un arī pārējais. Tātad patiesībā ļoti daudzu rēzekniešu darba vietu šobrīd iespējams ir apdraudētas? Jā, apdraudētas, un tas rada papildus spriedzi un satraukumu ir jau saņemt iedzīvotāju ziņas. Un tāpēc arī, nu, varbūt tas tāds varbūt bērnišķīgs arī mans priekšlikums arī gan domas deputātiem, gan arī visiem, kas piedalīsies pilsētas svētkos. Nu, neaiziet uz to svētku furšieri, nepacelt to šampāniešu glāzi un šādā veidā nodemonstrēt savu attieksmi par šo te radušos situāciju pilsētā. Tas nav pēkšņi radies tas laika gaitā šie pārdrošie, bez pamatojuma, varbūt tāda tālējošie kredītu ņemšana, kur ņēmam kredītus celtniecībai. Celtniecības pēc. Tas arī varbūt ir saskatāms šeit arī savus, kāpēc tas tika darīts, kāpēc patīk lielus objektus būvēt. Jā, Korsaka kungs, pavisam īsi jūs teicāt, Rēzekne ir tā pilsēta, kur ir arī savs radio. No jums, jūs teiktā, mēs secinām, ka acīm redzot arī ar pašvaldības finansiālu atbalstu. Vai Rēzeknes vietējais radio šobrīd informē cilvēkus par aktuālo situāciju un par to, ka iespējams daudz varētu palikt bez darba? Nē, šī informācija nav nākusi no gan Rēzeknes vēstneša, gan rādija, gan arī tik to, ka šiem te. Bet es domāju, ka tas ir mūsu visu pārējo deputātu uzdevums ir informēt par reālo situāciju un par tiem paredzamajiem turpmākajiem domes darbībām. Jo mēs arī piedāvājam iekļauties šajā darba grupā, kurš varētu analizēt šo situāciju un saprast, kā mēs varam izkļūt no šais radušās smagā finansālā stāvokļa. Kā jūs paredzat, kas notiks tālāk? Ko darīs Rēzeknes domas vadība? Nu, tas jau izskanēja arī šajā viņa atbildē presē, ka jā, kaut kāda viņa jūt, ka ir kaut kas nav varbūt īsti pareizi izdarīts, bet kā vienmēr agrāk ļoti bieži un raksturīgi bija teiciens, un ka rekord valdība nedeva, CFL pārāk piekasīgi pie mūsu projektiem, visi apkārt apmēram izskanēja vainīgi, neļauj mums strādāt, neļauj mums attīstīties, mēs varētu plaukt, zelt un būvēt vēl vienu rekreācijas centru, vēl, un piesaistīt, tas izskatās pēc tādām sapņu ilūziju pasaulē dzīvošiem priekšsēdētājiem. Ko, mēs, protams, sekosim līdz aktuālajai situācijai Rēzeknē, un paldies šorīt arī jums par sarunu. Paldies liels. Visu labu. Paldies, jā. Jāzaps Korsaks, Rēzeknes domas opozīcijas deputāts šorīt.